Vjačslav, es mums abiem šodien tāda īpaša diena. Man neliela debīša šajā žanrā. Jā, tā kā Absolūti. kolēģi, jā, paldies, tā kā tie kolēģi man palūdza, lai es nevaru izmantot savā laikā bērnu teātrī apgūtās prasmes. Jā, tā kā uzstāties un sarunāties, lai es nevaru šodien izmantot, nolidot šo mūsu tiešraidi. Bet, nu, temats gan nopietns, un gan mūsu partijas biedriem, gan es pieņemu arī citiem cilvēkiem, kas interesējas par politiku, nu, pirmkārt, noteikti nav nepamanīts atgadījums, ar kuru tu saskāries pagājušajā nedēļā. Un otrkārt, nu, tad izmantojot iespēju, mēs esam satikušies, un nu, kāds laiks ir pagājis kopš saimnes vēlēšanām, kurš mums beidzās, kā mēs paši zinām, ka beidzās. Jā. Es domāju, ka ir īstais brīdis jau domāt par nākamām vēlēšanām. Šī gada, pirms sakot, nākamā gada Eiropa parlamenta vēlēšanām, mēs nedaudz pieskarsimies ar tavu laipnu atļauju arī nu, tādai, es negribu teikt, baigi analīzē, bet nu, tādai sarunai par politiskām aktualitātēm. Daudz, kas ir šovasar noticis, interesants, svarīgs, un tas, kas ticamāk, ietekmē un ietekmēs mūsu valsts dzīvi un arī varbūt mūsu kā politiķu rīcību un startu pēc gada, pēc nepilnu gada gaidāmajās vēlēšanās. Bet īsumā par būtisko, tātad, nu, priekšskatītājiem, tātad, principā, tādas Hollywoods films savā ziņā, bez ironijas un pārspīlējuma cienīgs case, tātad, tu man palabūji, bet es īstu tādu ievadu. Tu aizbrauc ECO akadēmijas, tādā apmaksātā, akadēmiskā izglītojošā misijā uz Kirgīziju, uz Biškeku. Septembra sākumā, jā, mēs saprotam. Jā. Kā sapīt, nevienu netraucē, jā, mierīgi dar savu darbu, kā sapīt, uz 2 mēnešiem, kā viss mierīgi, viss labi. Un līdz pagājušās nedēļas vidū notiek kas? Nu, viss notiek tā kā labs, jā, tāds, jā, tieši mēs uz Biškeku. Bija tās, noteikti, aicinājums, ja mēs, ja nu teikt, uzko atpakaļ, 90. gadus, es pats esmu tāds, nu, tāda projekta ar nosaukumu Eiro fakultāte. Protams. Nu, tā 90. gadi, kad šeit viena Jā, ir. es pat atceros arī. Jā, Es studiju pievērst no kādā. malas, teikt, postpagaļu cilvēki, un tad tā programma, kurā no Eiropas valsts, teikt, aicinā Rietumu un Amerikas pasniedzējus, lai mācītu ekonomiku, jā, kur man nu, tas tieši mani nu, izveidoja, es kā cilvēku, vispār tāds, no viņa faktiski, es savu, es teiktu, bakalaura izglītību, es saņemu sev fakultāti, jā. Viņa neiena diplomu, bet nu, tā faktiski, jā. Un tāpēc ar to man tā bišķi, ka bija tāds, un tāds karmēsti parādi, tā teikt, tāda atdušana, jā, ka, no, nu, tas, kas tika izdarīts man, savulaik, pirms cik 25 gadiem vai 30, es, nu, es mēģināšu atdot kaut kādu daļu no šā paradatiem jauniem cilvēkiem, tie višķi akadēmija, kur ir tāda programma, kur ir milzīgi konkursu. Ja es nevaldos uz to ekonomikas maģistratūru, tie kaut kādi 700 cilvēki uz vienu vietu, ja, no visas Centrālās Azijas, no Polnes, mēs zinām, tas vēl bija augsts konkurss, ja, nu, tā viegla. Nu tā, divi plāniskais viņiem mācīšu kursus makroekonomika un ekonomikas attīstība. Mūtu makroekonomikas kursus gan arī pabeigts, tad, nu, viss bija forši. Man tiešām ļoti patīk. Ļoti patīk akadēmijai, ļoti patīk studēt, ļoti motivēts, ļoti tādie entuziastiski arī, teikt, Kirgīzija un Biškeka pilsēta. Nu, līdz tai, tie gadi, kad tā kā sanāca, no rīta tāds, nu, neiepilnums sarunā, vajadzēja noiet ceturtdien, ceturtdien es nevarēju to pārcelt uz piekdienu, sarunā ar vecu trauku no Amerikas, kur strādājuši pirms kaut kādiem cik daudz gadiem. Nu, dēļ tā es paliku tajā viesu mājā, kur es dzīvoju, nu, kaut kādu stundu ilgāk. Nu, šis sarunas beigās, nesenim, tā teikt, zvanu, vienmēr lūk, arī meklē, bišķiet policija, kāda nopietna policija, glavna pravlīnija, tur, saka, un viska, ka tu esi, kas ir izziņots meklēšana. Statuska. Jā, tu esi vispār meklēšana, tu esi, tā teikt, montēt, jā. Nu, man jāzis, ka man pirmā emocija ir tās,
man tieši kāda pusstundu nedilgts, par ko vispār tas vairāk būt. Jā. Jo, nu, man jādzis, ka Biškek esmu dzīvojis gana garlaicīgi, tā teikt, darbs, mājas sporta zālē, nu, viss, tad arī. Es esmu domāts, nu, tad ne, pirmai bija doma, nu, tā ir nekādās pārpratums. Lai tu vēl vajadzētu aizies uz to akadēļu, kā man teica, viņi mani gaida. Tie policisti. Un es tad pabeidz brokst. Teikt, izmazgāja draugs. Teikt, domājot, un tā man tievas, kaut kā, es nu dzirdējis, ka kādam Rīgas domā, kurš jau pieņem tos lēmus, kaut kādas ziņā par to, ka no Krīvijas, par to, ka lūk, jums ir ierasināt kriminālu lietu un tā tālāk. Bet vai tādu kā? Vienkārši šeit svarīgi piebilst, varbūt, ja kāds skatās un to nians, tad principā viss stāsts izriet no lēmumiem gan Rīgas domē, gan attiecīgi parlamentā, pagājušajā gadā vasarā, kad tika lēmts par uzvaras pieminekļu nojaukšanu. Ja, tad vienā gadījumā bija, laikam, parlaments lēma to jā. Vispār likumisku ietvaru, un Rīgas doma jau konkrēti deva. Tātad no šī visa izriet, attiecībā izrietot no šī lēmuma, Krievija pieņēma mums uz tobrīd šķīt absolūti formālu, ar mums nekādā veidā nesaistīt lēmumu, ierosināt kriminālietu. Līdzīgi, kā viņi tur, es nezinu, šonadēļ dzirdēju, kad ir izsludinājuši meklēšanā, Eiropas tiesneši, kuri izdeva orderi apcietināt Putins. Jā, tā kā, tik tālu, kamēr tas pašu neskar, tā liekas kaut kāds joks un nu, kaut kāda formalitāte. Jā, vienkārši es gribēju šo piebilst, lai vienkārši skaidrs, par ko es tā. Es tā ka es Krievijas novīzi neskatos ziņas, tā teikt, nemasu, es pat nezinu šo visu. Es tikai, ka es teicu, es tad atcerējos, ka kāds... Palu, kas ir viss? Tikmos kaut ko es biju dzirbies, kaut kas bijis. Kādu Rīgas domas kuli. Tad drusku pēc ieskrājot uz priekšu, varu teikt, ka man teica cilvēks, kurš ir redzējis, pēc tam tos policijas dokumentus, tādas arī bija. Jā, kur, teikt, vesels sarakst, sakot, ka šis cilvēks mēģinājis izrunāt Ienākas burmieces uzvērdu, jā, sakot, ar Ienākas burmieces vadība, teikt, visi tie cilvēki, teikšu izdarījumu, tad viņiem visiem arī ierasinās. Kriminālu lietu, viņi visi, bet teikt, individuāli meklēšanā, statistiskā meklēšanā. Bet tā ir brīdumā, tas šķina, ka pirmais ir pilnīgi tāds fantastisks izskaidrojums. Tā visi. Nu, ņemot vairāk to, ka tā situācija kā tāda bija pilnīgi fantastiska, nu es to fantastisku iemeslu, nu, hipotēzi, nu, tomēr tā pieņemu nopietni. Sādrotu, ka, nu, nē, ja tas varētu būt tas, tad, vai kur es ieprūs, ka neiešu. Jo, tāpēc, paskatījies Google tā, Kirgistāna ir līdzīgs līgums par izdošā. Ar krīvi, jā. Tā to juridiski mierīgi var arī izdot. Un, nu, tu visi sarežģījām mums par to, ka Kirgistāna, kā mēs zinām, nav Latvijas vēstniecības. Viņš ar to uz vietas nekāda palīdzība nebija iespējama. Es, nu, tāpēc samatavēju, kas tad, kur ir mūsu tūvāka vēstniecība, Kazahstāna. Es uzvanīju pa Skype, pa telefonu es jau sapratu, kā jau bija zināms, bija kaut kādā zvana. Pēc nesimāt no policijas un uzvanīju uz vēstniecību, no kur man jāsaka, ka tiešām cepuri absolūti nost, no norēģīja, no sakot no tā cilvēka, kurš pieņem es zvanu, no kuras visu, ko es pateicu, es nosūtu savu vairu uzvaru, es teicu, ka esmu Latvijas pilsonis. Es neko nepateicu par to, kas es esmu vai kā, vēns uzvērts Latvijas pilsonis. Man tad situācija, kā man nemeklē policija, Biškek, ko man darīt, un viņam uzreiz momentāli, es esmu savienošu ar konsulu, konsuls momentāli pieņem zvanu, un tad tālāk es jau sastīts nekādas ne detaļas, ne par cilvēkiem, ne par metriniem jau nevaru, bet nu, es jau vai nekārt nesmu teicis, nu tieši cepurinošu. Mūsu diplomatiski dienests, nu, tiešām ir pasaules klases. Bet, nu, pavisam par to, ko tu vari stāstīt, bet, nu, vispār tā epopēja jau, nu, tajā brīdī skaidrs tu iegūsti kaut kādus tur palīgus faktiski, nu, kas tev vismaz, A, palīdz fiziski kaut kādās viņam pārunās, B, ar konsultāciju un tam līdzīgi. Bet kā tu tiec ārā no tās Kirgīzijas?
Sazvanīja forši, bet pirmkārt Kazahija, jā, bet tā tomēr kaimiņu valsts, un tu vēl ar vienu esi Biškegā. Man tika sniegta palīdzība, un, protams, ka nu, es vēl vietas visu nevarētu, nu, kā atrast, kur man svarpējies tikrīt pirmi iziet. Nu, gaita, sakrīt. Nu, nu, vienīgi, jā. Un, nu, kamēr, tad, kamēr esmu uzturējis, kā trošu vietu, Tika vēstas parunas, es zinu, kā parunas tika vēstas no vis, pat ne visu tikai līmenī, bet vairākos līmeņos, daudzas vietas un daudzas līmeņas, ministru līmenī, ECO līmenī, no tā, lai saņemtu atļauju no Kirgistānas valdības, lai es vairtu droši pats valsts izgrūt. Visu šo laiku man tika pateicis, ka lai es būtu gatavs dorezervēt visu tuvāku nākamo reizi, faktiski, no Biškega. Un es tad sēdēju un gaidīju, kad es varu šo reizi nopirkt, kad man paziņoja, ka jā, viss esat sarunās, tu varu būt reizi. Tā man teikt pavalījām pat lidostā, un pat lidostā, Es teiktu, nu, pat izvirkt pats kontrolē, es domāju, ka vēl neviens nevar būt drošs, kā viņš tā teikt, ir kārtība, tikai tā, ka mašīna jau vēl pēc personas... zemes, tā es uzmirstīju, ka viss. Bet tās personas, kas tev tehniski pavada vai palīdz uz vietas, tas ir no Latvijas aizstības personas. Es neko varu pārāt. Ok. Nu, labi, nu, tad tālāk, nu, tiešais reizes mums nav, tur es necimāk vēl kāda valsts pa vidu, tur tas stress mazāks. Nu, tu zini, pat tur, pat tika domāju par valstnes, ar kuru mēs varu lidot, nu, dažas valstnes arī tika atnests. Es varu pateikt, ka tas bija cerēt ar Turciju galvā, ka tā tika izmūvē tikai viss, sensmoši drošāku valsts, ar kuru lidot. Nu, pat Turcija man ir atreikt pieskatīt katru soli, man ir jāziņa par to, vai esmu veiksmīgi tur nokrēkties pats kontrolu, vai viss ir kārtībā un tā. Bet tu labi, bet viss, un tad es saprotu, tu laimīgi nonāc Rīgā, jau no Turcijas patiešo, jā, un tā. Ja tagad mēs nedaudz par tiem, nu, tādiem secinājumiem, nu, bez tā, ka ir kaut kāds stress pilns laiks bijis un tam līdzīgi, bet ko tas faktiski, kāda mācība vai, nezinu, ziņa vai atziņa tev ir, nu, kur Latvijas iepriekšējā parlamenta deputātam, kurš ir balsojis par šo lēmu? Kur viņam ir droši šobrīd, un ne tikai kā mēs, kā nu, tev saprat, es nebija iedomāju, nu, tādēļ, tur viņi rīgs notiek, kā pārdesmit. Kur tad ir šobrīd droši braukt? Nu, kur var tiešām būt droši, ka nevis braukt? Nu, es pieņemu Eiropas Savienību. Par Savienību. Un NATO, nu, labi, Turcija, tu pats teici, stresa kaut kāds bija, Turcija mums arī NATO, tātad, un daļa NATO, Eiropas Savienība un daļa NATO. Viss pārējais, principā, ir zināma riska zona. Zināma riska zona. Es tad kopš tā laika, es pat tāds saņemu kaut kāds dažus zvanus un izaņēs no saviem gan biešiem kuliņiem, gan saibas, gan arī, kas bija iepriekš Rīgas domes, nu, pat tādām atziņām, ka, lūk, es, piemēram, biju plānojies braukt uz Grūziju, nu, bet tagad es mācinies, jo nevajag būtu. Nu, es pēc biedalājās pagājuši, ne, nemaldos, ne pat te pašā laikā mūsu bijušais kolēģis Sandrs Skriģi, ja nemaldos, bija, es pēc sapstīkliem redzēju, ja nemaldos, Erevāni, man liekas, Armēnijā bija pagājuši nedēļ. Tā kā arī, principā, savā ziņā pa plānu labi. Nu, es domāju, ka ļoti daudziem tas, protams, es domāju, ka secinājumi vēl tiek, pateikt, izdarīti, tiek izdarīti. Cik man ir zināms, nu, vismaz tas viens man intervēja, kaut kāds viena, viņš, kad mēs bija Karim Times, jau paziņoja, ka Igaunijas ārlietu ministrija jau papildināja valstu sarakstu, kur tā izsakotajiem brīdinājumi saviem pilsuņiem, reikti rūpīgi pārdomā, lai ir mērķis doties, un to valstu sarakstu tagad ir pieņemot visu centrālu Āziju. Nu, mēs redzot pēc šo notiekumā. Tā jau pasaule, Nu jā, un... Mēs dzīvojam.
Bet tam jābūt jau arī reāliem, no viens puses skaidrs par Centrālu Āziju, no tāpēc kā tur bijusi iepadomu savienību un vēl mērā tam līdzīgi, bet nu īstenībā, ja mēs skatāmies vispār uz režīmiem un valstīm, kuras tomēr ir relatīva, bet tomēr nu, kaut kāda spēle ar Krieviju tur spēlē, tā nav tik, tas nav tikai šis reģions. Nu, valsts reģions par nerunājumu, jā, tur vispār lielā daļā neprognozējuma situācija, bet nu arī, es nezinu, Latviņam arī Centrāla Amerika, tur jau arī tā situācija nu, visādi varbūt. Ir skaidrs, ka veidu ir tā, nu, tomēr atkal, tāda bipolāra pasaule, kur, protams, ka viens tas pols ir Rietumu pasaulē, un nav otrais, tas, es nenosaušu Krieviju, bet tā, jā, bet... tomēr ir tā valsts un blakus Krieviju. Tas ir zināmi galvenā, jā, tad ir šajā polā. Un, nu, tā, ka tas bija iepriekšējais austra kara laikus visam pariem valstim, nu, ik pa laiku tiek nostadīti tādas sarežģītās situācijas, ko viņiem meklēs, ka es atdomis, un tad, kurā pūsa jūs esat, nu, piemēram, vai tāda situācija jūs, vai teikt, izdosiet, esat gatavi tā teikt, nozvērt un izdot, piemēram, tur vai no Veršilo Dubrovski, vai no kādu citu Latvijas pilsumī, vai bijuši nomā personu, vai kaut kas esmu, jūs garantēt, ka jūs to nedarīsiet, jā. Bet tā, protams, ka par to nebūs laimīga, tāpat ir Krīvija un tā tā, jā. Nu, šeit es domāju, ka pāries kāds laiks, kamēr tā, nu, pasaules, tā teikt, karte un kaut kāda izstrapē par to, kur ir vairāk un kur droši un kur mazāk un kur pavisam nedroši, ka tas viss tiks, tas viss izveidosies. Bet, nu, teiksim tā, no tādas personas viedokļa, nu, tavs, nezinu, ieteikums vai redzējums, viens, ka forši, ka tur ārlēt dienas un visas saistītās personas tur ļoti labi konkrētajā situācijā norēģējumu spēj palīdzēt, bet, nu, šobrīd visticamāk attiecībā uz to personu loku, nu, kas ir balsojuši, nu, vajadzētu kaut kādu, nu, kā lai saka, apmācību bez ironijas, apmācību veikt, nu, pirmkārt tam, kad pareizi sveic par kaut kādu skaidrāk nodefinēt kaut kādu valstu lūku, tad ko nopietni padomāt, otrkārt, nu, kaut kādu minimālu programmu attiecībā uz to zināšanām, kā ir jārīkojās kaut kādā situācijā, jo pareizi jau teic, viens ir, tā kā tev paveicās sakritību dēļ, tu uzzināji, ka tev meklē un tur varēja kādam piezvanīt. Bet tikpat labi jau pie situācijas, tas pats tas nav iespējams, ja tu esi, tu vienkārši reiz aizturēts, nezinu, lidmastā. Tikpat labi, jā, tieši tā man varēja aizturēts, un tas beigtos, tā kā pēc tam viņi vēl vairs atgalvo, tā kā mēs vēl tikai vēlējamies, tā teikt, jūs nopratināt, saņemt kaut kādas skaidrojumus vai vēl kaut kas tāds, vai nu tā par to uzzināt Krievijas pusē, un tad būtu kaut kāds zvans vai vizits un uz attiecīgiem iestādēm, un tad nākamā dienā es būtu, un tad ir Maskavā gaidu to pilnu. Bet tas ir un es nedomā, ka es tevi uzjautu ar nos un ķircinos, bet tu esi papētītos Krīvijas likums, kas tev, cik tev draudētu pēc tā panta iegadījumā, tad tu bet būtu notas. Cīnieska atdūda ir nē, ne, nesmu papratījis, jo kāda starpība, kas tu rakstīts likumus, ja, kā nolēms tev būs, paskatīts to pašu nav vairīgi, ka tas, kur un kā un cik ilgi viņš uzturās, ka tā teikt, ka izdomās jaunu pantu. Nē, nē, viens ir tas, otrs ir tas, ka labi, nu skaidrs, tur nu, mēs nekad nevarētu sev tur citu valstu pilsoņu salīdzināt, tur ir vainīja situācija, bet pat, nu, pieņemsim, par tiem atsevišķiem amerikāņiem, kuri ir aizturēti pēc visādiem ieganstiem, kā piemēram tā basketbolis, kur tur par kaut kādu marihuānas pusgramiem tika aizturēti, kā narkotika kontrabandisti un, ja nemaldos, viens arī liels, bet nesauši, kā šlai nesajauktu, bet vavīs žurnālisti bijušais, jā, tur jau, tas, tur jau joki, jā, tur jau nekādi joki, tur skaidrs, ka kādreiz viņus visticamāk apmainīs un tam līdzīgi, bet joki jau tur nekādi nav, tur jau visiem 10-15 gadi, jā, pietiekam nopietni režīmi un sēdu un vaidu. Tieši tā. Tā kā ir ko padomā. Tāpēc absolūti, es domāju, ka kā tev vien kaut padomu. Labi, bet ja tu atgrieztos situācijā pirms gada, tas kaut kā mainīt tev? Zinot šo? Es, nu, par šo lēmu, mums kā pirms, ja mēs rītu vēl tālā, teiksim, pirms 10 gadiem,
man kāds teiktu, ka esmu balsojis par šo pieminekli, tad tas nebija balsojis par nojūkšanu. Bet nu, fakti. Balsojis par to, ka aizjau gledam, bet nu tomēr. Es domāju, ka nekādi nedicētu. Ja. Es domāju, ka pat pirms 27. februāra, 22. gada, nu es arī diez vai tam noticētu. Bet pēc tam tas, nu, man tas viss izskatījies nu, pavisam, pavisam cita grēsmi. Ja. Ja agrāk es varbūt paskatījuši vairāk. Visam ļoti, ļoti sen, pirms gadiem, 20 gadiem. Ja. Es arī pats, es domāju, ka dažreiz gājies pie tā pieminēja nolīt ziedus, pirms tur vispār kāds ir bijis. Ja. Tā es pārskatīju to darīt tad, kad saskaņa to visu, tā teikt, transformēja uz kaut ko pilnīgi citu. Ja. Tas vairs nebija kaut kāda krītušo piemiņa. Ja. Tas viss kļūst par kaut kādu tādu šomu, ja, kurā tie simboli ir kļūst par pavisam citiem simboliem. Man tas viss nepatika. Es arī tur vairs negaju uz to vietu, tajā 9. maija, 9. maija, bet es to tā pieveram acis, to interpretēju, tā mēram tā, ka nu, labi, tā teikt, maniem demoralizētai, tā teikt, krievu nācija vai kaut ko tādu, vai kaut ko glābu, tā teikt, kaut ko pozitīvu pagatnē. Ko viņi, tā teikt, izdarījuši, vai pavisam, tā teikt, nelijūtu prāti, ja? Būt tiem, kam tas ir vajadzīgs, ja? Tā, protams, ka ļoti žāl, ka šis glābiņš ir kaut kas tas, ko ne jūs paši esam izdarījuši, ko panākuši, bet tas, ko izdarījuši jūs kaut kādi vecvērsnē, un tā var glābi, da. Bet, protams, ka pēc Krīvijas iebrukuma Ukrainā, es uz to visu paskatījos ar pilnīgi citu mācību, ja? Kā tiešām uz tādu kas konstruvē tas ideoloģijas sastāvdēļu, ja, kurā visi tie, kas nepiekrīt, tātie kļūst par daļu no Krīvijas pasaules, tas saucamas, visi tie tiek nosaukt par nacistiem, un es iestam, ka raši var jums darīt, tātie plosnovis. Ja. Nu, tad es to vēl uzskatīju, ka sadarbības latviešu daļiem ir absolūti tātie taisnība, kā šāds simbols, teiksim, šādas simbolu, ka ilgstaša klavulupē ne pie kā laba nebūt. Bet šobrīd, kad ir pagājis nu, jau vairāk par gadu kopš šī pieminekļa memoriāla nojaukšanas, tavuprāt, Latvijas krievu valodīgo sabiedrībā tas jautājums, nu, skaidrs, nu, tas ir noticis un ir pieņemts, jo, nu, viss skaidrs, fakts vienkārši. Bet savukārt tas ir kaut kāds, nu, tāds sāpīgs temats vēl ar vienu, vai šobrīd jau arī pietiekam lielu Latvijas krievu valodīgo daļu, kā to motivāciju vai argumentāciju sapratus. Kā tev kādās šķiet interesi? Nu, tas nopietni ļoti sāpīga tēma. Tā nav vienīga sāpīga tēma. Es domāju, ka šobrīd ir kuram cilvēkam, kuram dzimta vai pusdzimta laulīja krīvu holodē, es domāju, ka tas vispār paspēc ir ļoti sāpīga tēma. Jā, tas, nu, tā pēkšņi tu laikam tā kā vācieši jūdušies. 40. gadu. Vismas tas otrajā gadu. No, līdz ar to, mazliet, tas psiholoģiskais tas spiediens uz jebkādu krievu ir milzīgs. Un cilvēki uz to norēģē ļoti dažādos veidus, jā, nu, es varu pieminēt to pašu no likļu, jā, ko šodien, nu, izdevējas aiziet uz topus. Nu, jāatzīst, ka viņš jau to kādu laiku atpakaļ jau izvēlējās. Tas nav tā, ka tas noticis ir burtiski pēdējā pusotra gada laikā, kopš ir pamainījusies kaut kāda situācija un ir spiediens. Nu, es atceros Andreju Mamīkinu, manuprāt, kā tur labā krieva pēdiņās, man arī jau šis apzīmējums, bet, nu, tā, diemžēl, Lietuvā komunistiskajā telpā šī labā krieva kaut kādu ideālo piemēru, tur neatceros. 13. 14. Gads, ka viņam bija tāds slavens raksts, ka viņš teica, ka vajadzētu aizsūtīt Latvijas krievs uz Krieviju, ja viņi atbraukt atpakaļ un peronu kliču, kā šodien atceros to frāzi, bija tāda nenormāla vienā pusē cepšanās, otrā pusē prieks, nu reik, kur viens kārtīgs. Un tad viņš mainās, bet tā izmaiņa notiek, nu, ja godīgi, diezgan pasen.
Tā izmaiņa sāk notikt jau kaut kādas tur, es nezinu, 17. 18. Gads, kaut kas tam līdzīgs, jā, jau, kad viņš ir Eiropa parlamentā. Es jau es nezinu, kas par iemeslu, vai tur kaut kādi personiski vai kā citiem, bet tas nav šī te pēdējā pusotra gada, no tur spiediens un no, ar to. Jā, tas mēs ticam, bet nu, arī fakts, par, es tikšos, man līkinos, varbūt teikt, pazistu varbūt ļoti ilgi. Mēs mācējāmies kaut kad, mēs neko kādu, mēs mācējāmies vienu skolu kurcē. Es atceros, ka mēs iepazināmies kaut kādā kautiņa laikā. Es biju trešajā klāsē, viņš ceturtajā bija kaut kāds lielāks, kaut kāds sniega bumbu, kā pareivuši uz kautiņu. Tajā lielā kautiņā ietveros mums bija savs personīgais kautiņš ar viņu. Nu, tā mēs teikt iepazināmies, jā, Un es vienkārši atceros, ka kaut kāds, nu, es tagad neteiktu, ka es beidzis sekojas, ja teiktu, viņa karjera, ja, bet kaut kāds es atceros, ka kaut kāds cilvēki, kur es pazīstu, no kuras, tā teikt, no, nu, tā rakstu, ka tāds, no, nu, ļoti, tā teikt, tāds puķinīsis vai kā, vēl es, tā teikt, būt viņam paplāmu par to, ka viņš, tā teikt, ir bijis tāds pārēk, ka rietumiesies un kaut kā nevisai cienīgi, tā teikt, izteicies par to. Krīvu mikrorajoniem un to. Bet, nu, sāk, nu, viņš tāds nav bijis vienmēr. Jā, viņš ir bijis, tā teikt, pilnīgi savatāks. Un tas, ko es vēlos pateikt, ir tas, ka šā, nu, bilzīga, tā teikt, spiediena rezultāti, nu, kur cilvēki tomēr ir spiesti kaut kā vai nu izdarīt kaut kādas morālas izvēles, nu, vai nu iebas savu galvu, tā teikt, smilti, jā, un izlikties, ka, nē, es, nē, es, man, tā teikt, es nekad es, tā teikt, neko neiedos, jā, lai gan tā ir ilūzija. Nu, cilvēki var iet visādos virzienus, visādos virzienus, jā. Un mūsu, es domāju, ka Latvijas Krievu kopiena, es teiktu, par to liecina arī vairākas kaut kāds sociologiskas aptaujas, kuras es sekojas un analizējas, nu, es teiktu, ka šis dalījums ir apmēram tāds vienāds, jā. Es teiktu, ka trešdaļa diezgan droši var teikt, ka ir, teikt, ar savu galvu, tā ir, tā teikt, Krievijas virziena. Mērķi trešdaļa, es domāju, ka latviešiem palīvāk ir uz vienas lapas, uz visam, tā teikt, galveniem vērtību un ideoloģiskiem jautājumiem. Nu, un trešdaļa ir savu galvu, tā teikt, smilti, uzskatot, ka viņi, tā teikt, nevēlas neko izvēlēties un nekādas izvēlēs, tā teikt, izdarīt. Bet tam, protams, tā trešdaļa nevēlas izvēles izdarīt, tāpēc, ka baidās pateikt, ko īstenībā domā, nu šai nebījumā, ka viņi ir drīzāk pie tās pirmās trešdaļas, vai drīzāk tāpēc, ka, nu, kaut kā nejūtas, negribēti, ne, pēc tam, es tur negribu nākt šobrīd par to, cik tas ir pamatot vai nepamatot, bet vienkārši, ka nejūt kaut kādu, nu, tā kā welcome tajā latviešu tauprāt. Tā ir skaita. Jā. Mums ir vairāk būtu, tā teikt, pavisam tieši, tā teikt, un ruši. Jā, vai? Jā, tāds, nu, jo tas ir, ja tas, kas dažreiz sāk, mātiem Latvijai, bet kaut kas tāds ir visi bērni, mīļi, jā. Tas, mums kā forš, politiskais lozums, jā, tos, ka nav nekādas saiknes ar realitāti, jā, tas, nu, nemaz mērķi, kaut kādā paralēlu, tas, nu, tā kā, tā kā sīvietni ir, tā teikt, bērni, kas, tā teikt, nākuši no ilustības, un ne bērni, kas nākuši no, tā teikt, pieskatu, tā teikt, no izvēlošanas līdzumā arī. Un bet, ka visi ir viņas bērni, bet nu, uz dažiem tiem bērniem viņas skatās citādi. Aizdomu. Visu laiku cenšas, tā teikt, uzdot savu jautājumu, vai viņas nav, tā teikt, viņu, tā teikt, bioloģiski tēvā pasīknes, jā. Nē, viņi domā, ka tie bērni tu neredz. Jā, kā es dzīvoju, es piedzimotu Latviju un tā, es domāju, ka es visu mūžu esmu dzīvojis. Nu, sajūtu un izstrādē, ka no sabiedrības tenēk latviešu puses uz mani visu laiku skatu, saka, nu, labāk, ka vienmēr aizdomā, jā, neuzticēšanas, jā, tā teikt man. Mums šis, nu, tas arī kaut kāds zināms spiediens, tā teikt, no tā ir nogust. Nu, tā dzīvot. Dar to, nu, atbildos tavu jautājumu, nu, laikam ir gan, bet, nu, tā ir dzīve, jā, teiksim, es no kudrat, jā, tu nevari
Tu nevari izmainīt pagātni, ja tad teikt, no vienas puses mēs neviens neesam izdolēt, tad ir kuru piedzimu un kā un kāda kvalitāte un tāda. Bet mutēm pašu laiku mēs neesam brīvi. Mēs nevotos tā domāt, bet mēs neesam brīvi, teiksim, no mūsu tēvi un vecstēvi, tā teikt, tā, ko viņi ir izdarījuši un tā. Mēs vienkārši neesam. Ja? Un, tā, nu, ja man, manas 45 gadus, es man nogais ceļu, kur ir mūši sākumi būtu gadus gadiem, mēs nezinu, 25, es vispār nesvaru pret kultūru, jā, es vēl nesvaru, kādas ir pretenzijas pret man, teikt, nu, latviešu. Es jums izdarījis, jā. Bet es to teikt, līdz tam, kad, nu, līdz šodien, kur es teiktu, varbūt tikai sadzināšanu nesi. Es man labāk, es to kaut kādās tāds pieņemšanas, jā, kaut kā, ka tavu neuzticēšanas ir uz mūžu, jā. Ka tu neko nevis varas izdarīt, jā. Tā būs, jā, tā ir jums, tā būs, jā. Un tā, ka es to, ka es to pieņem. Bet ļoti daudziem tas ir, tas ir reiz kaut kāds pilnīgi cikas emocijas, jā. Nu, bet labi, bet visā šajā ir nedaudz pārējām, ir pie arī mūsu vienu no tādiem pieteiktiem jautājumiem, tavu prātu, tavu salīdzinuši īsi, bet jo mēs ar tiem esam vienojušies, ka mēs šo sarunu te paturpināsim vienā nedaudz citā formātā, tuvākajā laikā, bet pavisam īsi pieskot, varbūt mūsu nākamās sarunas liela tēma, tavuprāt, Aināram Šleseram lielā mērā šobrīd izdodas, priekš Latvijas krievu valodīgo vairāku. Es negribu teikt priekš visiem, tāpēc kā mēs, kā jau tu teici, un mēs pilnībā piekrītu uztvert Latvijas krievu valodīgos kā tam vienotu kaut kādu veselu un savā ziņā arī ļoti nepārpēst tādu dažādu uzskati vērtības un redzējums, pieredzes, vecums, sociālais stāvoklis un tamlīdzīgi. Bet vairāk Ainārs Šlesers nu tā kā kļūst šobrīd pēdējā gada laikā, pusotra gada laikā par nu, personu, kurā nu, lielā mērā var pretendēt uz balsi, var pretendēt uz to jauno līderi, ieņemt, nezinu, Milušu kaut pēdējā desmitgadē, vai tur Jāņa Jurkāna pirms tam, vairākās tur bezmazē desmitgadēs to lomu, viņam izdodas šobrīd. Jā. Jo, kam es vēl jautāju, tāpēc, ka es ļoti labi atceros situāciju pirms desmit gadiem, kad Ainārs Šlesers piedzīvoja savus tās partijas jau izjūkšu, jau pajūkšā. Es nemāju par nultajiem, ja tā drīkst teikt. Pats to sākumā, kad viņš tur visu laiku mēģināja kaut kā nedaudz atgriezties, un tad viena no versijām vienmēr bija kopā ar saskaņu, un es atceros, ka kaut kādos krievu valodīgos mēdījos es esmu bijis uzaicināts par to runāt, un tad cilvēki ir zvanījuši uz ēteru, nezinu, Baltkumu, un ne tikai daudz tur baigā negācija. Labi, nu skaits tā no socioloģija, bet tos piezvan 20 cilvēku uz rādio veicēt, bet tomēr nu, baigā negācija. Bija acīm redzam, ka vienai lielai daļai Latvijas krievvalodīgu Ainārs Šlesers ir, es atvainojos, žuļiks, kurš visu, ko ir izdarījis, tas ir izmantojis iespēju būt pie varas, lai ļoti bagāts, bet neko nav palīdzējis mums, kā sacīt Latvijas iedzīvotāji un tamlīdzīgi. Tad šobrīd tas mainās, viņš iegūst to autoritāti un pārliecību, Kā viņam tiešām rūp šīs Latvijas vēlētāja daļas tās intereses. Īsa atbildē, jā, notiem. Ja mēs vienkārši teikt, lai es ne tā, trim dreždājiem, jā, elektrālā matemāta, kā jūs sakījuši, vīkstāvēja krievodīgi. Labi, es zinu, daudz nevarētu krievodīgies, bet no tomēr tur nav tikai krievi, jā. Nosauksim visu to grupu par krievodīgi. Telētājs ir apmēram 30, no 30 plus saimnes noto. Apēc 35%, ja es nenaudzis ir Latvijas tādēļ pilsēni, ir krīvu. Nu, tur gan jādaņi, ja tos nepilsēļi, kur nebalso, līdz ar to tas procents īstībā ir mazāk. Nē, tas ir tieši pilsēni. Ā, pilsēni, tad pilsēni, nu labi. Pilsēni ir būtu apmēram 30. No tiem, ka es teicu, apmēram trešdaļa, man būs vairāk, to teikt, tie 10 mandāti, ir tie, kas stāvēja savādāk, viņi balst par latviešu partiju. Protams, ka visvairāk viņi balst par tām latviešu partiju, kuras ir jaunas, jo viņi visu laiku kaut kādas cerības, ka viņi kaut ko mainīs. Tad savu laiku, pirms 5 gadiem viņi balst par atkastību par, tad šajās vēlšanas viņi balst par progresīviem, tad viņi vēl vilšanas, un tad viņi mēr kaut kādu jaunu. Bet, jebkura gadiem. 10 balsas par kādu latviešu partijam, no tas alsim nedrīk mainstream, jā, no pavastrauti. Tad vēl 10
balsus par tādiem kā Krievu savienība, Rosnikov un tā tālāk. Jā, jā. Es kādu teiktu, pretbalstu pilnīgi. To es uzskatu, ka neko izdarīt palielā nav iespējams. Tā teikt, tikai pilnīgi ceļa gojoši, bet, nu, to programmu tu ir tādas. Un arī nav teikts. Es atceros tā, ka 20 gadiem runāju, ka tā latviešu balsos par nacionālistiem tikai pilnīgi ceļā satrašināsies. Izrādījās, ka nekā piedzīvās arī jauni nacionālisti. Jā, un... Bet plus, ka tev īpa laiku izskan tāds vārds getoja vai kaut kas tāds, jā, nu, protams, ka no šiem cilvēkiem ir arī bērni un tā, un, protams, ka no, jā, ja izveidosies, nu tas pat vairs nav jā, bet izveidosies kaut kādā kompaktā, šādu krievu ar krietni zemākam socioekonomiskam, tā teikt, raditājiem, tā teikt, grupām, nu, protams, ka viņi vainos tikai arī pasaulē, kāpēc viņiem, tā teikt, ja zemi ienākumi vai iemainālu darbu, tā tā. Jā, jā, es, nu, tev taisnība, tas viss ticamāk turpināsies. Un tāda ir šī grupa pa vidu, vēl 10 mandāti. Bija šobrīd ļoti izskatās, ka jās Ainara Švesera virzē. Jo viņu domāšanas veids ir tas, viņi ir secinājuši pēc daudziem gadiem, ka, tā teikt, Krievu partija, tā kā bija saskaņa vai kā, viņa neko izdarīt nevar, viņa neņem, tā teikt, pievārdus nekāda valdušajā koalīcijā. Tad viņi ir sākuši eksperimentēt ar tādiem latviešu politikiem, kuriem, tā teikt, galvenais pazemēs ir A, lai viņus ieņemstu vienotību, un B, lai viņi būtu, tā teikt, tādi saimnieciski, jā. Jo tāds viņu loģika ir tāda, ka, lūk, jā, šie cilvēki ir saimnieciski, orientēt uz ekonomiku, un tas nozīmē, ka viņi nedarbosies, tā teikt, ar viņu kaut kādu tur apspiešanu, nospiešanu vai nekūs tādu. Līdz ar to, nu, es teiktu, ka šis scenārijs 2026. Gadam ir, es domāju, ka Latvija 2026 ir Slovākija 2023. Ok, labi. Parunāsim par šito, kā es teicu tālāk, ņemot vairāk, ka mēs ienojamies līdz 45 minūtēm. Vēl vien jautājumu tādam arī, lai intro nekādai nākotnes sarunai, tu relatīvi komplementāri izteicies par, vispār jāatzīst, Zaļā partijā, ilgi pēc Zaļā partijas jau pastāvēšanas beigā, nu, ir sasnieguši šobrīd savu varas tādu augstāko punktu. Valsts prezidents Edgars Sinkevičs, Zaļā partijas, kā sacīt, iespējams mugurkauls, un Eviks Siliņa premjerministrs. Tu relatīvi komplementāri par viņu visu, tur izteicies vienā viņas portretā, visam īsi tāds jautājums, tavuprāt, viņai izdosies un šim ministra kabinetam, šim koalīcijas sastāvam, izdosies pamainīt to, nu, bezgalā stagnatīvo un tādu plūšanu pa straumi, kura vienotībai īstenībā arī ir tik ļoti raksturīga. Jo tā tomēr ir partija, kur ļoti ļauj straumai. Ja tu viņu nedaudz, bet tā kā komplementāri novērtē, vai tad ir sajūta, ka tur, nu, ka šoreiz būs citādāk nekā ir bijis tur pēdējā laikā. Es ļoti gribētu tā ticēt un jāzist. Es neskatoties uz maniem, tā teikt, nu jau nevis ir jauna versuma, es joprojām laikam būgās lielā mērā esmu idealists, un es vēlētos ticēt brīnumiem, ja, tam, kas brīnums notiks. Es ļoti vēlētos ticēt tam, ka neskatoties, nu, tā teikt, visu, Evikai, tieši manai vēstādēji kolēģi no Reformu partijā, nu, patīk, ka cilvēks, un es profesionāli arī viņu diezgan augsti vērtēju, ka viņai izdosies, tad arī kaut kā izraukties. Bet nu, realists mani saka, ka teica savulaik tāds menedžmenis, to teikt, guru Peter Drucker, šeit, ka kultūra atēt stratēģiju uz drobestu. Culture is strategy for breakfast. Ar to sākot, ka neskatoties uz to, cik labs tu varētu būt stratēģis. Ja tava stratēģija nav savienojama ar organizācijas kultūru, viens, tā teikt, prodigy neko... Nebūt, bet otrs puses, ka nu nav jau tā, ka ir kaut kāda vienotība, kas ir tagad uzaicinājusi, zinu, tā kā basketbola komandās, jā, tad trūkst viens spēlētājs, nezinu, tur saspēles vadītājs, tu paņem leģionā. Nu, tā ir normāla klubam izlasē tā nedrīkst, bet arī cits darbā dara, kad Spāņi tur kaut ko nolitronalizē un tam līdzīgi, bet no profesionālā klubā normāli ir.
Te būs pozīcija, trūks konkurence iekšēji, tu pieeicam leģendāri. Un vienotīgi mūžā tā nerīgos. Es jau kaut kāpēc ar to jautāju. Nav jau tā, ka Edika ir pienākusi no malas, viņa jau to vienotību tāda, kāda viņa šobrīd, bez šīs stratēģijas. Arī vienot, bet kopš tā 2013. Gada, kopš lielākā daļa atlētu partijas biedru sastājās vienotībā, izņemot, ne, arī tepcīt starpā. Jā, viņa arī ir veidotas. Premjerā ne labā ar lūkā 5 gadus bijušā premjera, kas man tiešām no sirds visar būs arpēr Krišēm Kariņas reiz jauno laiku dibinājis pirms 21 gadu. Es tiešām domāju, ka šis iespējams bija sliktākais premjerministrs, kāds Latvijai ir bijis. Iespējams, turētu to pārmelzēt, bet, nu, tu, manuprāt, tas dzirdi man personas viedoklis. Labā ar lūkā. Jā, jā, taisnība tur operacionālā spējām nav šaubu. Es nekad dzīvē neesmu dzirdējis nevienu ideju no viņas publiski. Nevienu, nekad. Ka viņi būtu iznāks, ko redzējumi par kaut kādas. Tā skaitā viņai turpat 10 mēnešu esot labklājības ministrē, kas īstenībā ļoti saturiski ministrī. Jā, šībā pat no daudzām. Jā, bet ļoti saturiski ministrī, kur tu vari tieši parādīt kaut kādu savu politisko redzējumu. Respektīvi, viņi pat to vienotību veidojas, kā viņš šobrīd ir. Īstenībā viņš šobrīd vadīs nu, savās viņa partiju un kā valdības vadītāju. No to, kur arī viņa ir ar saviem kolēģiem, tā skaitā piebildu no Zaklēru partijas, arī esošo valsts prezidentu īstenībā izveidojas pēdējo 10 gadu laikā, jo grūti tur pārmest esošam vienotības tur sastāvam, tur to, ka tur būtu pārāk liela, nezinu, jaunā laika ietēm. Tur maz ir jaunā laika spēlētāji jau palikoši. Nu, Krišāns Kariņš viens no rentiem pamatā piedod visu kodols Zaklēru partiju, ar vēl jaunākiem īstiem tādiem vienotības, kā sacīja kadriem, jā. Ziniet, tu tagad pieskaries tādam ļoti lielam jautājumam, kuram, uz kura atdodies, es arī taiskaitām gaidu. Jā, jo atgriežoties pirms 11 gadiem, kad reforma partijas, tāpēc, nu, vai teikt, atliekas vai palietas vai kā, domājam, ko darīt, un vien domājuši, vai mums tagad atsevišķi, ka liberāla partija, to var domāt, ka ne, atliek, nebija tādas pārvacības, to darīs tagad atsevišķi. Domam, nu, es domāju, teikt, pievienoties vienotībai, jo no tāds, ka kaut kāds vienīgais sarkatīgais variants. Un tajā laikā, tam mums, tāds, jā, tās sarunas bija tādas, ka tad tie nodomīja. Nu, labi, mēs bijam domājuši, mēs to vienotību transformēsim no iekšēni. Kad būs, tad teikt, vienotība kļūst par reformu. Mēs to teikt, Viemžēl tad, kad es nopēc tā iestājos, tā teikt, pieņēdojas tā vienotības frakcijai ar drusku, tā teikt, nubīti, jā, jo aiziet no ministra pustaņākā, bet tas viss, jā. Un, nu, diemžēl es vairs neredzēju savus biedrus, nu, tā teikt, deksmī. Es redzēju tikai vienotības biedru. Vismaz es diezgan tāds sadzinuši ātrī sapratu, ka nu, nevienotība ir interesi pēc kaut kādam reformam, ja kaut kādam ambīcijam vai tā. Nu, tad es tur esmu aizmirs, jā. Tad tas jautājums, kur tu esi pacelies un kur es domāju, ka uz kur es arī gaidu atdodies, ir vai tie mani reformu partijas biedri, kas aizgīja uz vienotību un tur ir polikuši. Viņi transformēs vienotību, vai vienotība transformēs viņus, un viņi ir kļuvuši par vienotību. Es arī gaidu atbrūt šo jautāju. Bet sajūt līdenī? Es ceru uz brīvumu. Labi, Vieclav, paldies tev. Mēs tieši 45 minūtes, kad uz tavu pulkstinē esam parunājuši. Es tiešām ceru, ka vēl kādam bez manas bija interesanti. Man bija tiešām nosirds interesanti. Es tiešām patiesi priecīgs. Es tajās dienās mēs nedaudz arī pakomcējām, ka tev tur viss tik salīdzinoši veiksmīgi ir izdevies ar to atgriešanos. Zin kā, nu, kā jau mēs runājām, tu nekad nezini, jā, tur un tiešām prieks par ārlietu mīnesību par vispārējo. Paldies tev, pavisam īsmas jautājums, tu un politika, tu taču plāno, šīs tad cerīgās nocerība, kā jau es pieteicu, mēs kaut par pavisam drīz ar tev parunāsimies. Paldies visam. Paldies.